Šodien parunāsim par ūdeni. Ūdens loma cilvēka un planētas dzīvē ir nenovērtējama. Galvenās zāles un galvenā enerģija uz šīs planētas – tas ir ūdens. No vienas puses ūdens uz mūsu planētas ir ļoti daudz, bet no otras puses dzeramā ūdens paliek aizvien mazāk. Un pētnieki saka, ka pēc 10–15 gadiem pasaulē sāksies dzeramā ūdens deficīts, jo zeme sasilst un ūdens iztvaiko. Tāpēc pret ūdeni izturēsimies ar lielu cieņu. Nedaudz par ūdens īpašībām. Ūdens var būt sārmains, tas nozīmē, ka tajā ir vairāk ūdeņraža un skābekļa molekulu, vai skābs. Jautājums tikai tajā, kurš saņem, kurš atdod elektronus, jo elektroni ir enerģija. Dabā ūdens ir neitrāls. Ir avoti ar sārmainu, jeb dzīvu ūdeni, un ir ar skābu, jeb mirušu ūdeni. Skābs ūdens ir kuņģī un urīnpūslī, savukārt asinis un limfa ir sārmainas, un arī šūnas rodas sārmainā ūdenī. Tādēļ, lai saglabātu veselību, mums ir nepieciešams viegli sārmains ūdens. Starp citu, runājot par mītiem un sārmainību, neaizraujieties ar boržomi, piedodiet lūdzu ražotāju, bet tik sārmains ūdens ikdienas lietošanai ir par traku. Un vēl soda. To varat lietot, ja vēlaties, lai tā noārda jūsu zarnu sieniņas. Es domāju, lietot tādā ziņā, ka daudzi dzer sodas ūdeni, lai sārminātu organismu. Tātad ūdens, kas kļūst par enerģiju. Ja dzeram pozitīvi lādētu ūdeni, to var pārbaudīt ar speciālu mērierīci. Organisms izmanto savu enerģiju, lai to pārlādētu. Tādēļ neliksim organismam darīt liekas lietas un uzreiz lietosim negatīvi lādētu ūdeni. Cietība. Ūdenim ir jābūt vidējas cietības ar kālija un magnija sāļu daudzumu tajā. Visi artrīti, akmeņi, sirds un asinsvadu problēmas. Tas ir pārāk lielas cietības ūdens lietošanas sekas. Ciets ūdens ir labs tikai matiem, ne organismam. Tāda iet mineralizācija. Tā iet paralēli ar cietību. Nevar pastāvīgi dzert mineralizētu ūdeni, jo var pārdozēt kalciju, kā rezultātā kā kaļķis nosēžās uz muskuļiem. Nākamais moments ir temperatūra. Ūdens labi jūtās pie mūsu ķermeņa temperatūras 36,6. Dzerot augstu ūdeni, ķermenim atkal ir lieki jāpatērē enerģija, lai to uzsildītu. Nākamais moments – ekoloģiski tīrs ūdens bez chlora, jo tas pie vārīšanas paliek toksiskāks. Vēl viens svarīgs moments – bioloģiski drošs ūdens no 300 metri dziļuma, jo tur, kur tas sasilst, tur rodas parazīti, baktērijas un sēnes.